Tagad gan mēs ielūkosimies Pūtēja orķestra Rīga mēģinājumā, kur norit spraiga gatavošanās valsts svētku koncertu programmai no Vītola līdz Paulam. 4. māja, tātad rītdiena pēcpusdienā Kultūras pilī Ziemeļblāzma izskanēs gan latviešu komponistu klasiķu skaņdarbi, gan populāras estrādes melodijas. Koncerts ir bezmaksas un bezmaksas ielūgums var meklēt biļešu paradīzes kasēs, bet ieskats mēģinājumā Anetes Lesītes sižetā. Tuvojoties Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gadadienai, Pūtēja orķestrs Rīga gatavojas 4. māja valsts svētku koncertam no Vītola līdz Paulam, kas iecerēts kā simbolisks atskats uz latviešu tautai nozīmīgu latviešu komponistu radīto mūziku. Šī programma pirmoreiz tika atskaņota Covid laikā. Bez klausītājiem, un man viņi bija ļoti mīļi, un man liekas ļoti arī vērtīgi šajā koncertā. Šī tiešām mūzika ir tāda visdažādākajām gaumēm, jo mēs esam Latvijā dažādi cilvēki. Es gribēju, lai šis koncerts ir tāds vienojošs. Orķestra Rīga valsts svētku programmā no Vītola līdz Paulam klausītājs priecēs tādu latviešu komponistu kā Jāzepa Vītola, Jurjāna Andreja, Elga Sīgenbergas, Ringolda Oras, kā arī Imanta Kalniņa, Raimonda Paula un vairāku citu krašņākās mūzikas lapas puses. Kopā ar orķestri patriotismu noskaņu uzburs solistu Ievas Paršas, Beātas Zviedras un Daumanta Kalniņa balsu skanējums. Droši vien, ka mūzika ir tas, kas arī veido, un kultūra ir tas, kas veido patriotismu. Un dziesmas, kas mūsu ausīs atgādina par mājām, par dzimteni, tas jau ir kaut kāds tāds sentiments. Man būs gan klasika, Jurjāna Andreja Tēvijai solo posms no kantātes, un tā ir tāda lūkšana. Būs arī tādi ķecerīgāki skaņdarbi. Es jau domāju, ka mēs 4. māja rītā katrs pamostoties jūtam to svinīgo sajūtu un tādu prieku par to, ka mēs dzīvojam brīvā valstī, un es domāju, ka katrs ir priecīgs no rīta. Priekš sevis sajust svētku sajūtu un pacilātību. Un, protams, mūzika ir tā, kas tam piedod vēl papildus spēku, papildus emocijas. Valsts jau ir saimniecība, un tas ir tā mūsu ikdiena, rūpes un raizes, bet viņi jau ir apģērbti ar to visu, kas ir zem tā. Tas ir gan šī zeme, šīs ābeles, kas zied, visu mūsu dzīves, mīlestības, bērni, mazbērni, tas viss tur ir iekšā. Un domājot par to, patriotismus uzzied tikpat krāšņi, kā tagad zied ķirši, āličas un drīz ziedēs arī ābeles. Man tas patriotismus īstenībā tādā globālā nozīmē ir stāsts par piedalīšanos Latvijā. Paša personīgo piedalīšanos, sākot jau no ģimenes un no paša sevis līdz pat valstiskiem lieliem notikumiem. Koncerts notiks Kultūras pilī Ziemeļblāzma. Anete Lesīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.